Latvija ir mana dzimtene. Mani sauc Mareks, ar jaunsardzi nodarbojos 6 gadus. Mani hobiji ir tautiskās dējas, koris, raķešu kosmiskais modelisms un jaunsardzi. Man ieteica, ka es varu aiziet uz jaunsargiem, paprovēt, kas tas tāds ir. Un aizgājuši pirmo nodarbību, un man iepatikās, ļoti interesanti, un tā esmu vēl šobaldien jaunsargos. Novēlu Latviju tautai nosvināt šo svētkus, tāpēc, ka tie ir mūsu valsts svētki, un atcerēties arī ļoti pozitīvus moments ar savu ģimeni, ar draugiem, vai arī pat vienatnē, vienalga, bet galvenais izbaudīt to, kad tu dzīvo brīvā valstī un ka tu vari darīt, ko tu pats vēlies. Latvija man nozīmē mājas. Protams, ka mana valsts, kur es piederu, kur ir visi mani mīļi un tuvie. Un mana dzimtene. Man sauc Amanda. Es dienēju zemesardzē nepilns 2 gadus. Abiem maniem vecākiem ir prieks par to, kur es esmu. Un draugi, viņi man uzskata nedaudz par nedaudz tādu traku. Apmēram, šis ir tik daudz, cik tev šķiet, ka tu vari. Šis ir, cik tu patiesībā vari. Un zemesardzē viņi tev spiež pār tiem limitiem. Nekad nedomāju, ka es spēšu izdarīt to, ko es daru zemesardzē. Mani hobiji ir, protams, zemesardz. Tautiskās dējas. Man patīk arī fotografēt, kuras vēl mācos, bet hobijs ir hobijs. Latvija nākotnē, manuprāt, tikpat skaista, kāda viņa ir tagad, un pat ja ne vēl skaistāk, ar jaukiem cilvēkiem, un cerams, ka vēl patriotiskāki, vēl laimīgāki un vēl priecīgāki nekā tagad. Valsts svētkos es novēlu visiem latviešiem ļoti gaišus un jaukus svētkus un novēlu jums katru dienu sajust siltumu un mīlestību no saviem tuvajiem un mīļajiem un no visiem apkārtējiem. Tad man sauc Jonatans. Es kopā ar Tomiju mācos valsts tehnikumā par programmēšanas tehnici. Sauc Tomijs Būmērts. Es mācos 3. kursā par programmētāju. Latvija tas ir manas mājas, kur es dzīvoju, kur ir visi mani draugi. Un es negribu nekur braukt prom, jo man šeit patīk. Un es domāju, ka savas mājas ir jāsargā. Ir tā sajūta, ka tev ir pienākums par viņu rūpēties. Un arī tā patriotiska sajūta, kur nevar iegūt nekur citur. Ārpus zemesardze man... Es nodarbojos ar peldēšanu jau 11 gadus, un kad man ir brīvais laiks, es slīdo ledus hale, ja man tas arī ļoti patīk. Un vēl es bišķi nodarbojos ar programmēšanu ārpus tehniku. Patīk taisīt spēles, programmēt spēles. Es teiktu līdzīgi, ka programmēšanā vienmēr jātīstās un vienmēr ir kaut kāds jaunas zināšanas iegūst. Un man patīk arī, kad ir skaists laiks un varbūt nav tik vēsts kā šobrīd, kad ir vērts paskriet. Latviju nākotnē es redzu vēl labāk un vēl skaistāk nekā tagad, ka ir daudzāk cilvēku, kuri iesaistās nācumu bruņotu spēkus, kuri aizsargā Latviju, kuri dar daudz labas lietas. Valsts svētkos visiem novēlu pavadīt laiku ar tuvajiem cilvēkiem, ar ģimeni radiem, izbaudīt šos svētkus, varbūt piedalīties kādā pasākumā, ko piedāvā valsts, un lai satiktu savus kopā, lai līdzīgi domājušos cilvēkus un pavadītu tiem laiku. Valsts svētkos es visam novēlu iespēju pavadīt šos svētkus ar ģimeni, ar draugiem un ar pašiem tuvajiem cilvēkiem, jo tas ir pats labākais dzīvēm.